Esat visi mīļi, sveikti, māsas un brāļi, šajā rītā mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdā. Es nezinu, cik jūs uzmanīgi klausījāties to svēto rakstu lasījumu, vai cik jūs uzmanīgi sekojat tam, kas ir uzrakstīts uz ekrāna. Diez vai jūs saskaitījāt, ka šajos 15 pantos 29 reizes ir lietots vārds mīlestība vai šīs saknes citi vārdi. 29 reizes mīlestība. Tā ir skaidrs, kāda ir šīs perikopas tēma apustulim Jānim. Tā otra tēma, kas vijās cauri visai pirmai Jāņa vēstulei, ir kristiešu sadraudzība. Tātad savstarpējās attiecības draudzē. Un Jānis to izsaka ar vārdiem cits citu, viens otru, savā starpā un tā tālāk. Un apustulis Jānis abas divas šīs tēmas sasaista kopā un pasaka, ka tā ir kristieša atpazīšanas zīme. Ļoti kategoriski viņš to izdara. Kā jau Jānis. Viņam ir balts un melns. Pustoņa nav. Kas mīl cits citu, tas ir no Dieva dzimis un atzīst Dievu. Kas nemīl, tātad viens otru, tas nav Dieva atzinis. Tik nepārprotam un tik kategoriski. Un tagad sakiet man tā. Nē, nesakiet. Atbildiet sev, te katrs. Būs liels troksnis, ja jūs sāksiet teikt, un piedāvājumi būs liekulī. Es jūs uz liekulību vēl tā paskubināšu. Vai jums ir draudzē kādi tādi mīļie draudzes locekļi, kas jums patīk, jā, labprāt ar tiem satiekaties, runājat? Un vai ir kādi, kam jūs labāk pagriežat muguru, ejiet ar līkumu? Man viņš nepatīk. Es pat nelietoju šo vārdu tādi, ko jūs ļoti mīlat, un tādi, ko jūs mīlestības pretstats ir ienaids. Tātad, labi, mīkstāk, ko nemīlat. Ir jau. Vismaz man ir jāatzīstās, ka man ir tādi. Ir tādi, kuriem es labāk eju ar līkumu, un es zinu, man nekas ar viņiem nav bijis kopīgs un nevar būt kopīgs. Varbūt vēlāk es vēl asāk pateikšu. Bet kāpēc es to saku? Tāpēc es gribu pateikt, ka šos kategoriskos Jāņa vārdus kritērijs ir mana mīlestība uz jums. Un tur nav pat Jānis teicis, tos, kuri tie labākie, tos tu mīli, bet kādus tu drīkst nemīlēt. Tas attiecās uz visiem. Un man jāsaka, ka es šādus kritērijus neizturu. Izaicinājums šeit man nav pati mīlestība, bet izaicinājums ir tas, ka brāļu māsu savstarpējās attiecības tiek izceltas kā kristiešu pazīšanas zīme. Ka tas mīliet cits citu ir kļuvis par kritēriju, par ārkārtīgi nozīmīgu kritēriju, par izšķirošo kritēriju manām attiecībām ar Dievu.
Vai vispār var tā teikt? Ka kristieti atpazīst pēc mīlestības. Vai tad kritērijiem nevajadzētu būt kādiem citiem? Vai nevajadzētu runāt par ticību, par uzticēšanos, par paklausību, par mīlestību uz pašu Dievu? Nevis uz citiem Dieva ģimenes locekļiem. Vai šie Jāņa spriedumi nav par daudz kategoriski? Man viņi tādi izklausās. Vai tad pasaulē tur ārā, nevis draudzē, bet ārā, nav diezgan labu cilvēku? Vai daudz nav tādu, kas parāda mīlestību uz citiem? Bet Jēzus pats arī saka, no tā jūs visi pazīs, ka jūs esat mani mācekļi, ka jūs mīlat citu. Kristieša pazīme, mani mīļie, nav ceļos krišana. Kristiešu pazīme nav skaļas lūkšanas. Kristiešu pazīme nav skaļa pielūgsme. Tas viss ir darīts jau pirms Kristus. Tāpat gavēšana, cīņas starp labo un ļauno, dvēseles nemirstība, pastarā tiesa, tas viss ir bijis jau pirms Kristus. Pat kristība, ko mēs praktizējam kā apliecību tam, ka mēs esam Kristu pieņēmuši, kristību tradīcijas nesākās ar Kristu. Tas jaunais, kas ienāk kristietībā, kas nekur citur nav bijis, ir visu aptverošs mīliet. Un tad mēs nonākam pie tā jautājuma, ar ko tad atšķirās kristiešu mīlestība no to nekristiešu mīlestības, kuri arī taču ļoti labas lietas dara. Un visu sarežģīja vēl tas, ka grieķu valodā ir daudz vārdu šim jēdzienam, bet ir 4 pamatvārdi. Radnieciskā mīlestība tiek nodalīta no draudzības un tiek nodalīta no erotiskās mīlestības. Un atsevišķs vārds ir dieviškai mīlestībai. Agape, augstākā mīlestības izpausme, mīlestības pilnība, kas izpaužās kā cilvēka savienošanās ar Dievu. Mīlestības saknes, mīlestības iesākums, mīlestības pamats un mīlestības piepildījums ir šī dieviškā mīlestība. Pilnīgi atšķirīgi no tās mīlestības, ko mēs pazīstam pasaulē. No draudzības, no radniecības, no erotikas. Kas īsti ir šī agape? Tā ir šīs perikopas tēma. Tas pirmais, ko Jānis pasaka. Dievs ir mīlestība. Tādi daudz dzirdēti dogmatiski vārdiņi. Bet tā nav viena no Dieva īpašībām. Nav teikts, ka Dievs žēlo, Dievs piedod, Dievs uzlūko, Dievs mīl. Tā nav viena no viņa īpašībām, tā ir viņa būtība. Nevienā citā reliģijā, nevienā citā filozofijā šāda apgalvojuma nav. Neviens vecās derības pravietis tā nav teicis. Jānis to atkārto 2 reizes. Kas nemīl cits citu, tas nav Dieva atzinis, jo Dievs ir mīlestība.
Un 16. pantā tepat Dievs ir mīlestība. Kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā. Protams, tas nenozīmē, ka tagad draudzība, partnerība, erotika, līdzcilvēka mīlestība, ka tas viss tagad ir Dievs. Tas nenozīmē arī, ka kopš Kristus vairs Dievs nav taisnais tiesnesis. Ka viņš viss caur ir jāsaprot kā mīlestība. Ir pateikts vienīgi tas, ka ja kādam nav šīs dievišķās mīlestības, agape, tad viņš Dievu nepazīst. Mīlestības eksistences pamats. Dievs. Tas ir tas būtiski jaunais kristietībā. Vēlreiz. Nevis Dievs parāda mīlestību. Nevis Dievs vienkārši mīl mūs visus. Bet viņš nevar savādāk. Jo tā ir viņa iekšējā būtība. Kā es to varu iepazīt? Pēc darbiem. Mīlestība nav tukši vārdi, ko mēs pasakām viens otram. Un Dievs savu mīlestību ir atklājis. Tā viņa kulminācija, kur tas parādās telpā un laikā, tas ir pie krusta Golgātā. Tur Dievs cilvēku labā upurē to mīļāko, kas viņam ir, savu dēlu. Vai jūs kādreiz esat piedzīvojuši atraidītu mīlestību? Te ir daudz jauni ļaudis noteikti. Noteikti jūs esat piedzīvojuši to, ka jūs mīlat kādu, un tas otrs ir vienaldzīgs. Un tad šķiet, ka tā pasaule ir sabrukusi. Tas mans debesu Tēvs, tas Dievs, kurš ir debesīs, kura būtība ir mīlestība, kurš visus mīl, jo savādāk viņš nevar. Viņš šādu atraidījumu piedzīvo miljardiem reižu. Tad, kad kāds viņu noraida, pašlaik mēs domājam tikai par tiem neticīgiem. Nē, arī tad, kad ticīgie cilvēki no viņa negrib to viņu būtību, to viņa visu, ko viņš var dot no savas tēva sirds. Bet mēs gribam tikai to šokolādi. Man šajā vienā, divās dienās, kopš to video publicēju, ir vairāki prasījuši, ko es ar to šokolādi tur domājot. Es domāju to, ka mēs no Dieva negribam visu viņa ēdienu. Mēs gribam tikai to, kas mūsuprāt ir tas vajadzīgākais, tas garšīgākais. Proti, lai viņš mums palīdz, tā kā mums ir grūti, lai mums dod, lai izdodas viss, lai mums labklājība augtu un tā tālāk. Tas, ko mēs esam uzskatījuši par to garšīgāko. Tā ir atraidīta mīlestība. Un to Dievs piedzīvo miljoniem reižu, miljardiem. Kā viņš reaģē? Sadusmojās, pagriež muguru. Viņš turpina mīlēt. Redzat, kur ir agapes, dievišķās mīlestības būtība. Tā viņa mīlestības būtība nav, ka viņš tev palīdzēs, kad būsi slims, ka viņš pasargās no briesmām, kad tās draudēs, ka viņš nodrošinās darbu un naudu. To viņš var izdarīt un to viņš darīs, ja tas būs viņa prāts. Bet ja tikai to viņš varētu, tad viņš būtu vienkārši cilvēks.
visu spēcīgs, visu varošs, ar iespaidu cilvēks. Bet viņš nepatur savu mīlestību pie sevis. Viņš to sūta pasaulē. To, kas ir mīlestības būtība, mēs varam saprast tikai skatoties uz Jēzu. Dievs ne tikai kaut ko izdara priekš tevis, tas arī, bet tie ir tie sīkumiņi. Dievs ne tikai kaut ko izdara priekš tevis, bet Dievs dod tev savu būtību. Pats sevi. Dzirdi. Klausies uzmanīgi tagad. Ja tu pieņem Jēzu par savu glābēju savā dzīvē, tad Dieva dziļākā būtība tiek ielikta tevī. Trīspadsmitajā pantā šajā perikopē. No tā mēs atzīstam, ka mēs esam viņā un viņš mūsos, kā viņš no sava gara tevī ir ielicis. Viņš ne tikai sūta svēto garu, lai tas tev atgādina, lai tas tev mierina, lai tas tev palīdz. Viņš ieliek to savu garu tevī iekšā. Tā nav dogma, tā nav tukša teorija. Tā ir Dieva mīlestības pilnās darbošanās prakse. Un Mārtiņš Luters salīdzina Dievu ar mīlestības pilnu kvēlojošu krāsni. Un šī mīlestības pilnā kvēlojošā krāsns ir ielikta tevī. Kādai vajadzētu būt mūsu atbildei? Ticīgo atbilde. Mīļie, tas nebija vienkāršs cilvēks. Tas bija Dievs, kurš cieta badu un slāpes. Tas bija Dievs, kurš ļāva sevi zaimot un apspļaudīt. Tas bija Dievs, kuru viņa pretinieki gribēja nogalināt. Tas bija kājām gājējs Dievs, kurš tikai retumi izbrauca ar laivu vai jāja ar ēzelīti. Dievs, kura asinis lija pie krusta. Ko šis Dievs mums dod? Mīlestību. Un mīlestība ir tas, kas mūs glābj. Kādai vajadzētu būt mūsu atbildē? Ja nebūtu apostolis Jānis, tad es kā mācītājs teiktu jums, mums ir jāmīl Dievu. Jānis jau arī to nenoliedz. Viņš tikai grib pateikt, ka mīlestība nav tukši vārdi. Es varu otram pateikt, es tevi mīlu. Un te man ir augsta sirds. Mīlestība nav kaut kas tāds, ko ir iespējams radīt, balstoties uz savu prātu, uz savu atziņu. Es sapratu, un tagad es mīlēšu. Mūsu mīlestībai uz Dievu ir jāizsakās praksē. Un Jānis saka, tā prakse ir
Mīlēt viens otru. Dievam nevajag un viņš negaida, lai mēs viņam par to samaksājam. Dieva lielākais prieks ir, ka tā mīlestības krāsniņa, ko viņš mūsos ir ielicis, tā izverd siltumu. Tā izverd mīlestību, ka mēs esam satvēruši šo patieso no Dieva būtības izejošo mīlestības kustību, ka mēs ar to dzīvojam. To pat nevar saukt par atbildi. Gluži vienkārši tā jaunā, izmainītā būtība, tas Dieva gars, ko viņš mūsos ir ielicis, tas nevar savādāk. Tam ir jāmīl. Mīlestība ir kā smarža. Ja Dieva mīlestība ir tevī ienākusi, tad tev pēc šīs mīlestības ir jāsmaržo. Tāpat kā bombzim ir sava smarža. Visai nepatīkam. Tāpat kristietim ir sava smarža. Kristietim ir jāsmaržo pēc agapes, pēc dievišķās mīlestības. Aizmirsīsim pašlaik to pasaules mīlestību visu. Jānis runā par dievišķo mīlestību. Vai tu smaržo pēc dievišķās mīlestības? Un Jānis saka, ko ir pēc kā tu vari pārbaudīt. Raimonds Pauls, to jūs visi zināt. Viņš teica tā, latvietisms, nevis teica latviskums, nav broša, ko piesprauž pie uzvalka. Tam ir jābūt cilvēkā, viņa prātā un viņa daļradē. 100 punktu var attiecināt uz kristietību. Kristietība nav kaut kas tāds, ko tu vari iemācīties un tad savā prātā paturēt vai vēl kaut kur. Tam jācaurstrāvo visu tavu darbību, visu tavu daļradi, visu tavu dzīvi. Mīlestība parādās kā jaunas eksistences dzīvesveids. Un šim jaunajam eksistences dzīvesveidam tam ir Dieva būtības pieskaņai jābūt. Kas nemīl, nav Dieva atzinis. Ne prāta zināšanas. Visa kristīgā dogmatika nav nekas, ja nav mīlestības. Dieva atziņa, Dieva izpratne nav prāta, nav teorijas, bet prakses jautājums. Ja tas kristieša dzīvē neatspoguļojas Dieva mīlestību, viņš ir liekulis. Tik kategoriski un bez jebkādiem kompromisiem. Mīļie, mēs šodien pa daudz aizraujamies ar zināšanām par Kristu. Sāksim aizrauties ar mīlestību. Bet vai tomēr nevajadzētu kaut ko teikt par to? Ka vajag mīlēt taču citus arī, pasaulē tos, kas ir. Jēzus taču saka, ejiet pa visu pasauli un sludiniet. Viņš mīlē visus. Jā, bet ja tu neesi spējīgs mīlēt pat to pirmo vidi, kurā tu esi, tad ko vispār runāt par Dieva mīlestību? Tā pirmā vieta, kur tai jaunajai būtībai ir jāparādās, kur viņai ir jāizpaužās, tā ir draudze. Mēs daudz par zemu novērtējam draudzi.
Tā nav tikai tā. Cilvēki sanāca kopā, tāpēc, ka viņi te labi jūtās. Draudze, tas ir kaut kas svēts. Te ir svēti ļaudis, kas ir piedzimuši no augšienes. Jānis saka, mīlēsim viens otru. Protams, abstrakti mīlēt pasauli ir vieglāk nekā to konkrēto brāli, kas sēž tepat man blakus, jeb māsu, kas sēž otrā pusē un kuru man nepatīk. Pilnīgas mīlestības pazīmes. Vai ir kādas pazīmes, pēc kā mēs varētu noteikt, kad tā mīlestība ir kaut mazliet izaugusi? Tā kā armijā. Tur ir formas tērps un atšķirības zīmes, kas var pateikt, cik augstu katrs ir uzdienējies. Jā, Jānim tādas ir 4 viņa vēstulē. Tās pirmās 3, es saku, jā, piekrītu Jāni. Un tās pirmās 3 ir 4. nodaļas 18. pāns. Mīlestība atbrīvo no bailēm. Protams, ja mēs tagad nepaļaujamies uz Dievu, bet esam satraukušies par katru sīkumu, kas notiek vai kas būs, skaidrs, tas jau nav no Dieva. To Dieva mīlestību tā pilnam savā dzīvē izjūtas. Tā otra lieta, ko Jānis saka, 17. pants, turpat šajā nodaļā, viņš saka, paļāvība jums ir tiesas dienā. Protams, Jāni, tā ir mūsu cerība, tā ir mūsu ticība, tā ir mūsu nākotne. Vēl citur, 6 vietās, 1. Jāņa vēstulē, ir runa Dieva likumu turēšana, kas viņa vārdus tur, tajā patiesi mīlestība ir kļuvusi pilnīga. Ar šīm pazīmēm nav nekāda problēma. Bet ir 4. pazīme. Savstarpējā mīlestība. Mīliet cits citu. Ja mēs mīlam cits citu, 12. pāns, tad tā viņa mīlestība ir mūsos kļuvusi pilnīga. Galvenā pazīme, ko Jānis piemin. Negribās man to tā īsti pieņemt. Kā es varu viņu mīlēt, ja viņš ir tik stulbs? Ja viņš nekā nesaprot? Ja viņš ir tāds egoists? Ja viņš mani nemaz nemīl? Ja man viņš krīt uz nerviem? Un galu galā gudrais Salamans arī saka, apkaitināts brālis turas savā taisnībā stingrāk nekā nocietināta pilsēta. Kas man pa daļa viņa? Un tad es iedomājos savu sastapšanos kādreiz ar Jēzu. Es viņam stāstīju, kungs, es tagad tev pastāstīšu par sevi. Ko visu es neesmu tavā darbā paveicis? Dziedāju korī, biju diriģents, biju mācītājs. Jēzus, jā, labi, bet vai tu mani mīli? Es pastāstīju, cik daudz es esmu mācījies par viņu, senās valodas apgūs, augstas skolas beidzis. Jēzus man teikt, jā, bet vai tu mani mīli? Es teiktu, es esmu 100 svētrunas pateicis, 100 lekciju nolasījis, studentus apmācījis. Vai tu mani mīli? Kas tas pa jautājumu, Jēzus? Protams, ka mīlu. Un tad viņš teikt, pagaidi, es apskatīšos savā grāmatā. Kā tur ir bijis ar tavu mīlestību pret māsām un brāļiem? Āgenskalna draudzē, kur tu biji, Mateja draudzē.
kā man nepatīk šis kritērijs. Kāpēc manās un Dieva attiecībās jājauc iekšā citi? Un vēl kā noteicošs kritērijs. Kā kritērijs, kurš faktiski var nosvītrot visus manus nopelnus, ko es esmu te darījis. Es gribētu to Jāņa kategorismu kaut kā notušēt. Un Bībele neļauj man to izdarīt. Ja Dievs ir mīlestība, ja Dievs ir devis, ielicis manī savu būtību, savu agapi, savu garu ielicis manī, bet es pret kādu no jums izturos ar kritiku, ar nepatiku, tad Jānis saka, ar mani kaut kas nav kārtībā. Citiem vārdiem, tā Dieva mīlestība, kas tev ir ieliekta, nav sasniegusi savu mērķi. Jums neliekas, ka tie ir ļoti nopietni brīdinājuma vārdi? Neviens nemeta galvu, ka tas tā būtu, bet tā ir. Es vēlreiz atkārtošu tā cilvēka raksturojumu, kas nemīl savu māsu un brāli. Tāds nav Dieva atzinis, tāds nav pārgājis dzīvībā, bet paliek nāvē. Tāds vēl ar vienu ir tumsībā. Tāds nav Jēzus māceklis, bet ir velna kalps. Tā lieta ir nopietna. Tas nav vienkārši tā, man viņš nepatīk. Apiešu viņam līkumu, nedošu savu roku. Aizmugurē pateikšu, tas gan ir baigais. Tā ir pazīme, kādam garam mēs piederam. Tā ir pazīme, kā ir ar to Dieva mīlestības būtību, ko viņš manī ir ielicis. Ja tur valda rūgtums, skaudība, aprunāšana, tas nav Dieva gars. Dieva gars ir mīliet citu. Redzat, un tad jautājums, kā tad ir ar to manu mīlestību? Šim jautājumam vajadzētu mums nopietni satraukt. Mēs runājam, mēs mīlam Dievu, bet šeit ir viens kritērijs, ļoti praktisks kritērijs. Kaut vai pēc šī viena kritērija padomāsim un pārbaudīsim sevi. Nevar būt tāds stāvoklis. Es mīlu Jēzu, jūs man nesat vajadzīgi. Jānis rāda, kādai ir jābūt tai atmosfērai Dieva ģimenē. Ja tu nevari mīlēt savu māsu, savu brāli, tad tevī joprojām ir šī egoistiskā pasaules mīlestība. Cilvēciskā mīlestība. Kur ir palicis tas jaunais, tas dieviškais, kas tev ir ienācis? Kā tas izsakās tavā dzīvē? Bez pareiziem vārdiņiem, bet praktiski. Es esmu pie beigām. Mīlestības izaugsme. Vai nav tā, ka mūsos joprojām faktiski iekšā ir divas mīlestības? Tā viena mana lielā egoistiskā mīlestība, kas ir vērsta tikai uz mani, man patīk, tas ir mans radinieks, tas man ir simpātisks, tā pasaulīgā mīlestība.
Un tā otra mīlestība, tā ir tā dievišķā mīlestība. Vecais un jaunais. Tā jaunajai būtībai, ko Dievs manī ir ielicis, tai vajadzētu visu to veco izmainīt. Arī to cilvēcisko mīlestību ietverot, caurstrāvot šai dievišķai mīlestībai vajadzētu. Un tad Jānis, apostolis Jānis, ļoti kategoriskās antitēzēs, pretstatījumos rāda mums dievišķās mīlestības pilnības kalngals. Tas virsotnes, uz kurām mums ir jātiecās. Pilnību, kuru mēs neviens neesam sasnieguši. Mēs neviens neizturam tos kritērijus. Un lai arī jūs domājat, kāds varbūt, ka es tomēr izturu, tā nav. Vai tas nozīmē, ka mēs neesam Dieva bērni? Esam. Bet tā dievišķā agape, tā dievišķā mīlestība mūsos vēl ir tādā pumpura līmenī. Nenotiek tā, ka tad, kad mēs nākam pie Kristus, kad mēs pieņemam viņu, tad uzreiz mūsos ir mīlestības pilnība. Bet tā dievišķā daba un tā Dieva būtība, ko viņš mūsos ir ielicis, tā mūs grib vest uz to pilnību. Jo tā dievišķā mīlestība nav mūsu pašu sasniegums. To nevar izmērīt pēc nolasītām lekcijām vai pēc prāta zināšanām. Tā dievišķā mīlestība ir svētā gara briedināts auglis. Te sanāk kopā apostols Pāvils ar apostoli Jānu. Un šis svētā gara briedinātais auglis neiekrīt mums vienkārši rokās tā, kā negaidīts pārsteigums. Re? Tam ir jāaug. Dievišķai mīlestībai tevī ir jāauga. Tiecies pēc tā, centies pēc tā, kāro pēc tā, pieliec vairāk pūles, lūdz palīgā garu. Tie brīdinājumi ļoti nopietni. Tev satrauc tie? Nē. Briesmīgākais ir tas, nevis tas, ka mēs neesam sasnieguši pilnību. Bet briesmīgākais ir tas, ka mēs esam vienaldzīgi. Redzat, Sātans strādā ļoti nopietni. Un Dieva ceļš ir šaurs. Ātri var iekrist grāvjos. Bet tas nenozīmē, ka grāvī ir jāpaliek. Jānis grib pateikt, tas grāvis nav īstā vieta. Tā grāvis nav paredzēts kristiešiem. Tā ir vieta, kur dievišķais neizpaužās. Un viņš rāda, apostols Jānis, ka viena no pazīmēm tam, ka tu esi grāvī, ir brāļu mīlestības trūkums. Māsu arī. Latviešiem nav viena vārda, lai pateiktu kopā ar vienu vārdu, kā tas ir vāciešiem. Brāļu mīlestības trūkums. Jo tā ir tā agapes izpausme. Un vienmēr atceries, šī laikam trešā lieta, ko es teicu, atceries. Tevī iekšā ir Dieva mīlestības vulkāns. Dieva mīlestības būtība ir ielikta tevī. Tas ir milzīgs spēks. Daļa no paša lielā Dieva gara un būtības ir ielikta tevī.
neapslāpē to. Ļauj garam darboties sevī. Uz priekšu, mīļie. Lūksim Dievu. Kungs, es Tev pateicos, ka Tu arī caur sava kalpa Jāņa vārdiem rādi mums savas dievišķās būtības dziļumus. Kungs, palīdz mums katram ieraudzīt sevi. Kā ir ar to jauno, ko Tu mūsos esi ielicis? Vai tas kaut mazliet ir audzis, kļuvis pilnīgāks? Palīdz mums ļoti nopietni skatīties arī uz šo pazīmi, uz šo kritēriju. Kā mēs mīlam tos, ar kuriem kopā esam Tavā ģimenē. Kungs, piedod, ka mūsos vēl ir tik maz mīlestības vienam pret otru, ka vairāk visas mūsu attiecības bieži vien caurstrāvo kritika. Tēvs, bet es zinu, ka Tu gribi, lai būtu savādāk. Un palīdz, lai mēs Tavu garu savās dzīvēs neapspiestu, bet sekotu patiesi savai balsī, Tavai balsī. Un lai Tava mīlestība, Tava būtība, ko Tu mūsos esi ielicis, vestu mūs pilnības virzienā, arī pēc šī Jāņa noteiktā kritērija. Par visu es Tev pateicos, slavēju un pielūdzu Tēvu, Dēlu un Svēto garu. Āmen.